Labvakar, cienītie radio Merkurs klausītāji un klausītājas. Tā kā otrdienas vakars, tikai šodienas vakars ir jau jaunajā 2018. Gadā, ar ko arī sāksim mūsu raidījumu. Apsveikšu mūsu klausītājs šajā jaunajā gadā. Cerēsim, ka jaunajā gadā būs mums vairāk prieka, panākumu, labuma, labestības, mīlestības un tā tālāk. Un arī, protams, veselības. Nu, lai mēs tiktu galā ar visām šīm lietām un problēmām, šodienas raidījumā pie manis viesos, jūs varbūt esiet viņu jau dzirdējuši, padomu laika rādio, un arī šajos laikos Rīgas rādio 1 vai vēl kādās citos mās informācijas līdzekļos, un tā ir naturopāte un etnobotāniķe Ilze Jansone. Labvakar, Ilze! Labvakar! Nu, redz, tā kā mēs šeit Merkūrā sen neesam runājuši par veselības lietām, kas ir pilnīgs pretstats visām slimībām, nu, mums ir bijuši šeit vairāk ārsti gan, un katrs, protams, stāsta savu un velk uz savu pusi, katrs savu spaules spodrina, un, nu, zini, kurš suns necels asti, un kas tas pa sunu, kas nevar pacelt savu asti, ne? Bet, lai, nu, būtu. Bet tagad parunāsim mēs no tava skatu punkta, no, jo tu esi uzrakstījusi ļoti daudz grāmatas pa šīm veselības lietām, un, nu, sāksim iepazīstin cilvēkus, mūsu klausītājs, ar sevi, un tad parunāsim arī pa šīm lietām. Lūdzu. Nu, pēc prosīs, es esmu kultūras darbnieks un čēliste, bet samaitā rokas un domāju, kad visi teica, ka tas ir no pārspēlēšanas, čēles, klavieres un tā tālāk, un kultūras tehnikumā mācījos arī diriģentus, bet tas tā nebija. Tas bija no mikroelementu trūkuma, neveidojās cīpslas, to sauc pa tendo vaganītu, un veidojās putra, kas spiež uz nerviem un ar abām rokām 2 gadi es sēlu karot pie mutes, līdz trešo reizi invalīdu grupu. Piešķirot uz komisiju, aizejot, man kāds profesors Višņevskis teica, miļā meitenī, 22 gados cerēt uz padomu medicīnu ir naivi, dodiet organismam to, no kā viņš sastāv, viņš pats sevidīs sev kārtībā. Un es tā, man kā melna plēva no acīm nokrīt. Man bija operācija Maskavā gulē, pētniecības institūtā, neviens rokas izārstēt, nevarēja hormonu terapiju, nezin kas. Un tad es sapratu, ka man jāmēģina pieslēgties dabas līdzekļiem, un es satiku savu topošo vīru, viņš savēta maisiem man burkāns, kājas, rācens, biedz kāpos ķirbis, un sākam parādījās pirmā sulu spied, un sākam spied sulus. Un tad es 3 mēnešus laikā pārgāju rokas sāpēt, un tad mēs nolēmām, kamēr es vēl nostiprinu savas rokas, es profesionāli čēlis nevaru būt. Arī dabūju aiziet prom no kordiriģentiem uz bibliotekāriem, sāku studēt mākslas akadēmijā mākslas vēsturi, un finālā ar visiem 3 bērniem pabeidz vēl vienais to kultūras tehniku un kino foto nodaļu, un nolēmām izaudzināt bērns bez cukuru, baltiem, miltiem, sāls, jo, ja to es nebūtu atmetusies, rokas nebūtu izārstējis, turpinot ēst rafinētos produktus, nu, panākumi ir īslaicīgi un daļai, un tur nekas nesanāk. Tad mēs atmetām, pirmās 7 dienas bija grūti no sāls atteikties, pēc tam mums krīt uz nerviem, kāds kaut kur bija uzbērs sālu, tad mēs bijām nelaimīgi. Jo atjaunojas garšas kārpiņas uz mēles, mēs sajūtām, kā atšķirās rupjo milti biespatri, rūdu, kvieša, mieža, auzas, tā no sākuma likās, ka viņas viss 3 ir vienāds. Bet tad, kad mēle atjaunojas, ka sāli neēd vairāk, tad jūtām nianses ēdieniem un smaržoja tie ziediņi, ko kādreiz domājam, ka viņi maz nesmaržo. Un tad es to varēju arī saviem kolēģiem pamācīt, kā var atjaunot it kā pārspēlētās rokas koncertoriem, violniekiem, čelstiem, pianistiem, un kas man klausīja, tie bija laimīgi. Bet jau nāca 85. Gads, man jau bērni bija paaugušies, 87. Gads, jā. Un es varēju arī atļauties jau teikt, ka es esmu dziedniece, ekstrasense, egzorciste,
Bioenerģētiķi jau drīkstē runāt arī padomu cilvēks par bioenerģētiku, bet par veselību, par augiem, par dārziņiem, ko tie satura ārstē, neviena raksta gala nebija, un divas grāmatas, kas bija fundamentālā bibliotēkā, tie bija aizliegtajās fondos. Bet es viņus dabūju izlasīt, Birkher Benners, ja, un Apīnis dabas dienniecība, pa ko es jūsmēju par šīm grāmatām, nekad nedomāju, ka es uzrakstīšu vēl ko labāku. Un sākām tikai gaišredzība, eksperimenti, empirika, nekā cita nebija, un es sāku arī pielietot biostrau, sāku ārstēt cilvēks, bet mūs sāka arī vajāt par to. Un lai noturētos tomēr, lai neiznīcināties apvienoju 25 izārstētos slimniekus, ko es izārstēju tās, no ko medicīna bija atteikusies, un, protams, pati sevi, ja, un veidoju savu salvēlu klubu, kurš darbojas 10 gadus, un es sapratu, ka ar kultūra augiem vien nav nekas izārstējums, kaut gan tie paliek pa pamatu, bet ir mūsu nelēma tā, ka mēs atsakamies no savais augiem, ko tūkstošiem gadu dainām ir 60 tūkstoši gadus jau kopš viņi ir izstrādē, bet kādai kultūrai nebija jābūt, lai uzrakstītu tādas milzu zināšanas, mums ir 2 miljonu dainas, 4 indītēs ar šifrētām zināšanām, simboliku, ja? Ka viņi zināja, ka nāks daina atšifrētāja tāda, kā mēs te esam tagad, un pielieto šīs zināšanas un popularizēs tās tautā. Tagad es to 15 gadu jau daudu Lietuvā, jo viņam arī jāzina šīs daina gudrības, kas ir tikai hiperborē valodā, tādā, kā mēs pašlaik runājam zemgaļ valodā. Un citās valodās dainas nav, tātad mums jāstāda tiem, cik nu prūši palikuši un lietuvieši, kas to grib zināt. Un viss, ko es runāju, viss, kas ir manās grāmatās, ir dainās apstiprinājums. Ja es runāju lekcijas vai grāmatas, kur dainās apstiprinājumi nav, tad te ir meli. Un tā es visu varu nopamatot ar mūsu tautas garam antām, kas nav baltu, bet hiperborē zināšanas. Bet pa to runāsim citā reizītē. Un 40 gadu atpakaļ, es 5 gadu laikā izstrādāju savu atvesļošanas sistēmu, papildināju, kā es savus rokas izārstēju, un izaudināju bērns, kur nereiz nav bijis pat saukstējušies, kaut gan muciklīt blaksvāģi svilpoja vējuši grausim. Un izstrādāju savu sistēmu, un 40 gadus es pierādu vienkārši, kā viņi strādā. Tur nav ko pierādīt, kas grib tas sakārto sev, kas ne tas, ne? Turpiņš īstēt. Bet visi laimīgi tie, kas man klausa. Un kāpēc šo sistēmu? Pasaulē atvesiņošanās sistēmas ir ļoti maz. Tādēļ, ka pamatā tautā etnisku uzturu, viņi neslimo tāpat, kā mēs neesam pazinuši kroniskas vainas. Un dzīvojuši 5 paudzes vienā sētā. Bet tas ir pēc arheoloģijas, mēs redzam, ka deformē cilvēki. Es neesmu redzējis, es sastrādējos ar tādiem arheologiem, kas pēta, un ar dērumu vilu, kas pēta, kā ir slimojis senais cilvēks, kā viņš kā ar laukā bijis ievainos, vai viņš dzīvoja vai mira pēc tam, vai sadzīja ievainojums, vai kā. Un nav atrasts viens deformēts izraksts baltu cilvēks, ja? Un nav atrasts neviens ar kalu vēzi. Jā, un nebija hronisku vainu, un kapā viņš bija ar visām bizēm un zobiem un stiprām locītāvām, ko mēs tagad gan pie dzīvu cilvēku nevaram lepoties. Un šos, kādēļ to var saukt par sistēmu? Tādēļ, ka viņi apvieno trīs saurīs sarkanie diedziņi. Tad pirmais, kad negrausim savu imunsistēmu ar kaitīgiem produktiem, un no katras mans 24 punktiņš katrs no viņiem atjauno imunsistēmu. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka viņi atjauno aizkuņdziedzeri. Aizkuņdziedzeris un gļotādi. Tas ir mūsu imunaparāts. Cilvēki jau nezina. Es jums atklāju tagad valsts noslēpumiem. Ja? Tad imunaparāts ir aizkuņdziedzeris plus gļotādi. Viņi jau ir kārtībā, tad viņi izstrādā imunvielas. Ka nav, tad viņu vienkārši nav. Un vēl zem ādas jābūt ir tavu kārtiņai, un es domāju, kādēļ te resnē veselīgāk par tiem kaulainajiem, tādēļ, kad tiem kaulainiem nav 5 mm tauku kārta zem ādas, un tikai tur un nekur citur veidojās
cilma šūns, dzīvojās cilma šūns. Ja šī tavukārtī nav cilma šūnām, vienkārši nav kur dzīvot. Un ja viņas ir, tad viņas skrien tūlīt palīgā tur, kur ir kāda vaina, un likvidē šo vainu. Bet, ja cilma šūns nav, tad arī nīkuļo tas cilvēks. Nu, tas ir arī cita lieta, par ko tiešām jārunā kādreiz pilnīgi atsevišķi. Bet aizkoņu ziedars nevar dzīvot bez savais augiem. Veseli dzīvot jau puspraukši, jau mēs velkamies kā nekā. Bet veselība nebūs aizkoņu ziedarim, un gļotādi ļoti plāni kā papīrs. Viņi ir jau uz perforācijas robežas, un ja nav pietiekoši biez, un apmēram tik biez kā grāmatas vāks, tad nav kur veidoties tām imūnvielām. Ne tikai vien, ka nav no kā, jo no kultūra augiem gļotādi nepieaug. To ir izdarīt tikai zaļie augi, koku lapas, piena, gārsa, nātri, un es izdomāju salvēlu pulveri, ja, kurā ir arī 20, bija 39 augi, 27, bet tad, ja, ka mediķi nogriez pāris augs, nu, tagad ir 24, nu, kaut vai, ja, un pa pamati nātri. Tātad, ja mēs gribam, kas tad ir aizkuņa dziedars, tā ir endokrīnais dziedars, ja? Bet viņš nekad nav viens pats, es tikai runāju pa aizkuņa dziedari, ja? Un cilvēkam jāzina, kā viņš ziņo, kad viņam ir grūti un ka viņš prasa palīdzību, tāpat kā akani. Mediķi nestāst ne par slimību cēloņiem, ne arī par pazīmēm, kā kāds orgāns ziņo, ka viņam ir slikti, un jau 20 gadus, kamēr vienkārši notiek katastrofiem. Un mēs par tiem stāstu, tie arī valsts noslēpumi, ja? Un es par tiem stāstu, un tādēļ es izārstēju to cilvēku, jo es viņam stāstu par cēloņiem, par pazīmēm, un kad es nerunāju muķības, to viņš pie sevs var novērot. Tātad nav vairs šīs pazīmes, ka tas orgāns, viņš vairs neziņo, ka viņam ir slikti tādā veidā, kā viņš to ziņo. Tātad viņš ir savēc kārtībā, un pa 5 minūtēm es jums arī pateikšu, kā jūs paši būsiet sev diagnostiķi. Bez aparatūrām, bez nekādām analizēm, kur tagad izskrēd, kā pustraki izmet naudu, šausmu, naudu, ko pa to nevar apēst. Mūsu veikliņā, Edvards Miļģielā 5, jūs arī izdēst visu to veikalu, ko jūs izmetāt. Rupjo milti, tur ir rudzikvieši, mieži, dabas visādi produkti, un klīs, un diezēta asniņa, un medus, un ziedputekšņi. Un tas pats salvē pūvers un mikstūrs, un kas tik mums nav, to varēja apēst visa ģimene, ko izmet pa vienu kaut kādām aparatūrām un skanēšanām, kur arī apsturam, tā ir apstarošana, ja? Un pēc tam to mapa nav, kur iet pie manas, kad atnāk, es pat apskatos. Man tās analīzes nav vajadzības pilnīgi jāmetim izkastē. Viņš neliesim pa orgānu stāvku ne pa 5 kāpēc. Es mēru, cik labā šūns organismā orgānos palikušas, un pēc sistēmas man sastāda atrašņošanos kompleksu programmu, kas viņam jāēd 3 dienā, ko pirms 6 un ko no rīta, ka jāēdz ar ūdens ar to ķiplo, ko viss tautas dara pasaulē, nien tauta nerī. Nu, uzreiz kaut ko no panas, bet izdara pārglāz ūdeni. Ķīniešiem miljārdiem paši nezin, cik viņi tur ir. Bet tas netiek apspries, kurš pieceļās, tas norī rupi sagriez ķiploknu, izdara 2 glāz ūdeni. Es uz ceļiem krizdam lūzos, lai vismaz 1 glāzi izdara un norī to ķiplociņu, kurš nepieļauj pūšanu zarnās disbakterioz, ja? Jo viss slimība pārmetā ar acidos un disbakterioz un aizkuņa dziedzera disfunkcija. Un lai... Un tātad sākam ar to disbakterios. Pretējā gadījumā tās indes, ko pūštoši zarnas, ražo histamīns un putrastīns un kadaverīns, viņas bojā kuņģi, un tad nevarēs tas cilvēks to, ko tas aizkuņas grib. Un ar to tad opera beidzās. Tad arī viss. Tad ir kāds ir tāds ir, jo aizkuņa dziedars nevar dzīvot bez mārutkiem, rutkiem, bez kābām, ogām, dzerveniem, irbeniem, pīlāžiem, jāņogām, bet tam, kam tas kuņas ir pa galam, tā ļoti tāda plāna, viņš taču to nevar ēst, un viņš samierinājas ar to kuņu. Mans kuņģis to ne, viņš ir lepins par to, ka viņam tās kuņas, viņš jau plātās ar to. Nu, tas sakārto to kuņģi. 4 salvēlu paciņas, un mums ir jauns kuņģis. Un jauna zarna sieniņa pa 4 nedēļām, jo viena salvē paciņa ir nedēļai. Un tad mēs varam turpināt runāt pa kaut kādu aizkuņa dziedara atjaunošanu, ka viņš saņem to, ko viņam vajag, protams, bez tā salvē pūra nevar atjaunot nekādu orgānu, nevienu.
jo savai sauk tomēr paliek pamatā. Un, un aizkuņa dziedzers nav viens pats. Mums ir epifīze, hipofīze galvā, māziņas kā pupiņas dziedzerīši, vairogs dziedzerīts, tad ir virsnieris, tīmus, prostata, aulnīts, viņš ir vienā ķēdē sasiets, bet aizkuņa dziedzers ir direktors, viņš ir pats lielākais, ja? Un ja viņš kārtībā, tie sīkie dziedzerīši sen ir pāduši jau, ja? Viņi visu grib ēst. Un ko viņi grib ēst? Viņi taču nerīja gaļu un kartupēs un, un maizi, ja? Viņi ēd smaržīgs augs, pētrisī saknī, rutkiņš smažo, marutkiņš smažo, selerijs smažo, lapas un saknes un sīpols un ķiploks, to viņš grib. No smažām vien, ja salvē pulver patais vaļā. Visi augt vākt pokaņu reģionā, viņi paštiprākie, kādo pasauli ir. Tātad, ja, ja globus fotografē, mums, mēs sadarbojamies ar visu mūžu, esam sadarbojies ar Griškānu, ja viņš bija kosmiskā centra akadēmiķis Krievijā, bet dzīves Latgalē. Un viņa video materiāls, kādreiz glabājās domas sefā, nezinu, vai tur Dobelē ir vēl ne, kad ja globusu fotografē, tad Baltija mirguļo kā lampiņa, bet ja Baltija fotografē, tad Latvija mirguļo vairāk. Bet ja Latvija fotografē, tad pokaņi mirguļo visvairāk. Un visu augi ir vākt pokaņos, tādēļ spēcīgākā energozona uz globus kādu vien ir. Un es esmu strādājis 20 valstīs klātienē, 70 neklātienē, un es zinu, kāda ir enerģetika, un kādēļ mums ir vajadzīga tieši mūsu augi, tādēļ, ka es nerunāju par to, ka mums ir paši spēcīgāki, jo mūsu augi palīdz pilnīgi visiem, gan ēģerim, gan gruzinam, bet viņu augi mums nepalīdz, viņi aiziet pa tukšo, mats uz galvas nepakustās no svešiem augiem, jo katra zemes gabaliņš vibrē savādāk. Un, mums ir tādas vibrācijas, kā šī zeme vibrē. Ķīnēs neēd neko, kas aug tālāk 50 km radiusā. Tas ir netrauc atsūtīt mums tos augs. Tas ir biznes. Mums jā, es strādēsim ļoti, vai tas ir milzīgi garš periods, jau 40 gadu es pētīju visu tos augs, kas aug tenīs 20 valstīs, kur es strādāju līdz Ziemeļlietu okāmam Kamčatkai. Un, nu, vispadam savienības es strādājis, ja? Arī Černobiļā atjaunoja kaulus bojātos tādiem cilvēkiem, jau kam pirkstīm bija nolūzuši un apnogājuši. Un ar salvē pulveriem. Nu, un par maniem ir divas dokumentālās filmas Ukrainā un trijās grāmatās. Un divgadīgi pētījumi, ka salvē pulveris atjauno bojāts kaulus un ārstē radiāciju. Bet tas jau tā nevien neinteresē. Bet sportistiem gan tas varētu interesēt. Jo tur ir rakstīts, kad salvē pulveris mūsu paši augi rezistence palielina. Tātad spēku pie slodzēm. To vajadzētu tiem saldo kokteļu dzērējiem, kurus pie 5 gadiem sportisti kroplis. Es neesmu redzējis slimāku cilvēku par mūsu sportistiem. Un es rakstu arī tādu grāmatu, nodzīt uz zirgus nošā, kur liksim nodzīto sportists. 5 gadu invalīds. Nerunāju pa pašiem populārākiem, nav ētiski, ja? Kā man ļoti grūti viņiem tikt galā, jo visu šitos hormonus sarīšies un saldos kokteis nav ko runāt, ja? Aizkuņa dziedzers pa galam un tā tālāk, ja? Nevienam, ja tas cilvēks neinteresē tik tie rezultāti. Un tātad aizkuņa dziedzers ir pamatā. Un kādēļ viņš pieprašo zaļu augu, jo neviens dziedzerīs nevar strādāt bez chlorofila. Mums ir tagad 70% cilvēkiem un arī bērniem trūks zels, visi satraukšies un neviens nedara risinājumu. 70% zēniem ir nierakmeņi, 30% bērniem sirds vainas, ja? Nu, tālāk jau vairs nav kur iet, 99% Latvijā bojāt zobi, vismaz kaut kur mēs esam pirmajā vietā pasaulē, bet domāju, liels gosts tas nav. Un no 36 valstīm Eiropas un sadraudzības valstīm mēs esam 35. vietā veselības ziņā, aiz mūs tikai Krievija. Nu, tā, bet mēs kādreiz bijām paši spēcīgākie un veselīgākie, pie mūsu zintniekiem nāst no tālienes un veda sudrabu. Krustneši izvedāra ešaloniem sudrabu, ko veda zintniekiem par palīdzību. Un augiem. Pie mums brauc pēc augiem. Un vēl Pēters pirmais izved no vidzemes 7,5 tonnas noslēpto sudrabu, bet ne jau visi viņš atrada. Un viņš izkāva vidzemi tā, ka gaili dzirdēja dziedam, un izved ārā 7,5
pustonas sudraba, par ko maksāja mūsu zintniekiem ne tikai par zintnisko palīdzību un gaišsardzību, bet par augiem. Un tagad mēs visi vazājamies pa tām Turcijām, pa tām Ēģitēm, ja? Kur tad ir tie augi, ar kuriem varētu ārstēties? Tur pāris krūma un koka, smiltis un akmeņi. Un tā tad es ticu, ka un mēs arī Atēnās lasījām kroniku, grieķu un spāņu, kad augšā uz Letas zemi pie Baltās jūras, pie Baltijas jūras gāja pie viņa zintniekiem, pēc palīdzības, padomu un pēc augiem. Es to redzēju ar savu aci, Atēnās Grieķijā kroniku, ja? Un mēs no sākuma šaubījāmies, jo mums jau visu laiku iedzēm galvā, ka mēs nekas neesam, mūs 8. Gadsimtā krustnieši atbrīvoja, pastalā staigām, sēnsēdām, kokosēdiem, griekšus grauzām. Nu, tāda šī politika jau vēl tagad zēm, mums ir līdz klimats, labā klimata iedomāties nevaram. Mēs dzīvojam Dieva ausī. Un Latvija arī Dieva aus formi, ja? Tātad mums ir visspēcīgākie augi, un šie spēcīgākie augi ir salvē pulverī, visā zāļa tējās, kas mums ir smiļģēlā 5 veikaliņā un tintūrās, viņas varēs arī salātos zupās. Viņas varēs sulu spiest no šiem augiem pamatā gārsa, nātre, pienene, vārpata, virza, kas aug visu ziemu, ja? Mūžam zaļais augs. Bet salvē pūri tādi augi zaļie, kurus nu neizvārīs ne zupiņā, ne salātos, neizpiedīs sulu, un visas tautas pasaulē kaut ko bēž, visas tautas pasaulē bēž kaut ko pūverī, koku lapas, bet pamatā koku mizas, un liek pie ēdienu klāt, bagāti nēdienu šo kultūru tādu ēdieniņu, lai saglabātu savu veselību, un es arī Sibirjā, ka bija. Vēl necikstēn ekspedīcijā, tad viņi arī tāpat, kā es atceros mūsu saimnieks, kur es gāju gan uz Kuldīgas rajonā mežu vidū Brasla mājās pie Ventas, veda malt graudus, un es redzēju, ka viņš piebēra ievu, augšņu un ozomu iz divus maisus vedus. Es domāju, es saku, kā tu jūs malsiet mīzes tagad, jā? Jā, viņš saka, tās mīzes mals, jauks ar miltiem kopā, gan miežu, gan auzu, gan rūzu, gan kviešu miltiem, liks, zinām, tur daļ, ozo un pārjo koku mīzes klāt, un kaltā tās ievogus miltus liks klāt. Un viņām garš nekāda nav, krāsa arī neašķirās, un tad mēs tāds cepsim maizes un būciņas, man bija 8 gadi, viņš man viss tā stāstīja. Un būciņas cepsim un magoņu mazīt, ķimeņu mazīt no Pilngradu malu miltiem, kuros ir klāt 8 koku mīzes un ievu ogas. Un tad mums būs stipri kauli un cīplis, un mēs varēsim labi strādāt. Un vārīsim biesputrus un klimpas un ķiltķēns, ko ir tāda klimpas, es saņēmu aizmiršus cilvēku vārīt, un nelieto ne tikai tos kultūru dārziņus, pa kuriem es te cīnos, bet pat nelieto rupju malu miltu biesputrus vairs, kā es ir tīrā katastrofa. Un ēdam pulētos rīs, lai ātrāk var vairok dziedres griezt ārā. Tur, kur Ķīnā ēd pulētos baltos rīsus, viņi staiga izvalbītām acīm un grozi karājās aizku vairok dziedera vietā. Un viņi sārstē ar rīsu klijām. Nu, tagad var nopirkt melnos rīsus, ja? Bet prieš kā mums vajag rīsus, Ķīniec ēd rūzu miltu putru, kas viņš stups. Viņš ēd to, kas pie viņa aug, bet mēs neēdam rūdzus, kviešus, miežus, ausus, rupjot miltus, neēdam putrēms un grūbas un savus griķišus, un neēdam ķīniešu rīsus, nu, prāta darbs ir vai nav, drīz jau visiem acis būs čības, ja? Un pēc tam pakakātni ar no tiem rīsiem. Un šķiet ir vēl bats un ūdeni nedzer cilvēku, tak vismaz ūdeni būtu dzēruši, ja? Tam rīsam pa vidu. Nu, mēs esam ar to vergu kūkumu līdēju vēl joprojām, ja to vergu kūkumu vajadzētu iztaisnot, un nees to, kas pie mums aug. Un tātad, ja aizkuņa dziedirs un gļotādi nesaņem zaļo lapu, tad gļotādi nevar būt bieza, un aizkuņa dziedirs funkcionēt normāli. Nevar kaut viņš ēst tos rutkus kājas rāceņas, ko arī neēd, ja? Padomājiet paši, kurs jūs šodien esat tāpēc rūtkalu vai rāceņu. Būs kauns, ja? Kad jūs neatceraties to gadu, kad jūs ēdāt. Un vecie cilvēki saka dziļā bērnībā. Un tātad, kā saka, prātiņi nāc mājās un sāc atkal darīt to, kas jādara. Jā, nu un tad, kas tad ir tas zaļā lapa? Salvē pūri, zaļā lapa ir pati galvenā. Viss šie 24 augi dalās trijās daļās. Mizu,
lapu sakņu, kad mēs runājam par endokrīno sistēmu, nerviem, smadzenēm, asinīm, tad mēs runājam par zaļo grupu. Jo tumšāka lapa, jo vairāk chlorofila. Un kas tas ir? Mūsos iekšā ir 27 mikroelementi. Un zaļā lapā ir 27 mikroelementi. Un direktors ir dzels, direktora vietnieks ir varš, un sekretāri C vitamīns. Ja viņi trīs nav kopā, viņi asinīs pa vienam neieiet. Bet vispār, ja no 27 mikroelementiem trūkst viens, visi 26 šūnā nenonāk. Tik svarīgais zaļo lapu, kā gos un visi zāļēdāji ēd sienu visu ziemu, ja, ēd zāli un pat gaļēdāji. Zoliskā dārzā pamēģiniet pamest baltiem lācim kļau lapas, cik viņš ir pateicīgs tam cilvēkam, ja? Kas viņam to zāli. Vilksēt zāli, vilksapēt zaķi ar visu to, kas viņam ir vēderā. Lau neēd gaļu, pa to arī visi brīnās, bet mūsu zoldārzā lauam ar tikai gaļu, viņš ir nelaimīgs par to. Lau noķer to lopu un apēt tikai zarnas, aknas, nieras. Subprodukts viņš ēd, pārjo gaļu šasēt citiem plēsoņiem. Tātad viņš atkal dabū zāli un to burkānu, kas tam zaļēdājiem vēderā ir. Bez zaļās krāsas nedzīvo neviena būtne, neviena tauta uz pasaules nedzīvo bez zaļajām lapām. Arī tie, kuriem nav tā zāle, kā mums nātras salātiņas mēs taisam, nātras upiņa, nātras sulu. Pēc tam nātras žāvējam tējai, pirtīs lotas, ja, ja sabēž nātra poverī do vistām visu olas dēja visu ziemu, un tā tālāk, un tā tālāk. Mongoļiem nav zaļo lapu. Viņi mērcē skāpu kāpo sulāk, lai to cieto lapu apēst var. Man šodien viesos ir ļoti interesanta, gudra sieviete. Jūs viņu arī esat daudz varbūt dzirdējuši un lasījuši, tā ir Ilze Jansone, viņa naturopāte un etnobotāniķe un vēl daudzas smalkas lietas viņa pārzina un viņa mums tagad stāsta par to, ko mums jāēd, lai mēs būtu veseli. Es gan gribu iebilst, ka ar tiem 26 mikroelementiem, jeb 7, ko tu pieminēji, domāju, ka pamaz. Es cik zinu, ka cilvēkiem vajag 66 mikroelementus, praktiski visu Mendeļejevu tabulu līdz smagiem metāliem. Izrādās, ka manī 80 kg smagā cilvēkā esot 0,72 miligrami zelta. Redzi, jo mūsu organismā, kā tu ļoti labi zini un stāsti, vienlaicīgi notiek 50 tūkstoši ķīmiskās reakcijas, daudzas pat sekundes miljonās daļās. Ja, bioķīmija, nekas sevišķis, ja, ķīmija. Un mūsos ir 3300 enzīmi, nu, viņus agrāk sauc pa fermentiem, bet medicīnas jomā, kā tu zini, 1858. Gadā vācu ārsts Pauls Mišīne, viņš ierosināja medicīnas jomā saukt tos fermentus pa enzīmiem, ne, Pauls Kīne. Un 1899. Gadā trešajā vispasaules ārstu kongresā nolēma saukt medicīnas jomā šos par enzīviem. Tātad 3300, ja? Labi, bet ko nu es te stāstīšu, stāsti turpini par to, ko tu gribētu mūsu mīļiem klausītājiem pastāstīt, lai viņi būtu veseli, stipri, nodzīvotu garu ilgu mūžu un, kā tu teici, piecas paudzes vienā sētā dzīvotu. Lūdzu, Ilze, turpini. Nu jā. Es turpināšu runāt par to, kas visvairāk vajadzīgi mūsu imūna aparāta atjaunošanai, tas ir chlorofils zaļā krāsa. Ja? Ja mēs runājam par imūna aparātu, tas ir aizkuņa dziezers un gļotāde, un bez savais augiem to atjaunot nav iespējams, jo pamatā to dara zaļie augi. Mazlietiņ kultūra augiem piepalīdzot, bet tāda kultūra augi jau senāk nemaz nebija īsti, ka savais augiem vien. Un tad mikroelementi ir vairāk, bet pāriem mikroelementi, ja šie 27 pietiek, pāriem mikroelementi par tiem nemaz nerunā tādēļ, kad viņi jau sen jau pietiek. Viņi arī faktiski pietiekoši ir. Bet šie 27 ir deficīts. Tādēļ, kad viņi kultūra augos nav un savais augs mēs neēdam. Ja?
Bet ja mēs apvienam savu vai savu spēku ar kultūru augu spēku un rupiem miltiem vēl un ceram pietiekošu ūdeni vismaz 2,5 litra dienā, šie pārie mikromenti jau ir tādai patiem nerunā, bet 27 nepārtraukti deficītā un viņa tikai zaļā lapā. Un pie tām dzelzs tur ir direktors, varši direktora vietnieks un sekretāri ir C vitamīns, kurš šaļajās auga. Zaļā lapiņā arī iekšā ir. Un pie tām, jo vairāk mēs saglabājam kālu, rāceni, rutku un šo zaļos augus, jo viņos pieaug C vitamīns visu ziemu un pavasarī un purauks vēl. Un pavasarī tur ir vairāk C vitamīns kā rudenī. Un tas arī valsts noslēpums, ko es jums šodien atklāju. Tāpat, kā es jums pastāstu, kas ir imūnaparāts, ko es nezinu, kas tas ir. Un ja aizkuņa ziedars, tas lielais ziedars ir kārtībā, tad visa endokrīnā sistēma ir kārtībā un attaug ļoti tādu vienlaicīgi pietiekošā biezumā, lai ir no kā veidoties imūnvela un kur. Nav jau arī no kā, jo ja neēdam salvi pūver, tad nav no kā veidoties. Un mēs savalkam to dzīvību, bet par veselību tur runa neiet un nonākam līdz milzīgām katastrofām. Un dzels šajā lapiņā ir direktors, un viņš pievelk sev klāt, kā, viņš strādā kā magnets. Viņš pievelk sev visus 20 pārējos 6 mikroelementus sev klāt. Kaut ko vairāk, kaut ko mazāk, kaut ko drusiņ, bet tādā proporcijā, ka viņai tiešām iet šūnā ar organiskajiem nesējiem. Un ja šie nesēji nav, un vienkārši aiziet garam. Tādēļ jūs saprotiet, cik neprātīgi reist kaut kāds mikroelements selēnu vai magnī, jo divkārnais muļķis nevar iedomāties, cik mums vajag un kāds mikroelements vajag uz dulo, ja? Bet dieviņš augšā gan zina, kā tani lapā sakārto šos mikroelements, lai viņi ienāk arī šūnā. Tas jau galvenais. Un dzels tur ir milzīgs putra cilvēkiem galvā. Ir dzels, ir trīskāršais dzels, ir divkāršais dzels, ja? Un viņas no gaļas, nu, nekā nevar iet asinīs, ja? Un tad jāēd kā ziemeļtauts ēd jēlu gaļu, ja, saldētu čukč, viss 10 000 garumā, 3,5 000 platumā. Šī josla ir ziemeļtauts, viņas ēd svaigas zivs, tur nav, un ēd svaigu gaļu. Nevārītu, ja, saldētu, un viņam ir arī kūstošais ledus, jo aku nav, avot nav, nekā nav, tikai ēd ledus, dzerd ledus ūdeni, sniegūdeni, ka tas arī ir milzīgs viņu glābiņš, ja, un bet bez zaļā chlorofila arī viņi neiztiek, un to jagilu, kas tur tundra aug, viņi nevar apēst, un tādēļ viņiem jāizēdi brieža kuņģis, kas fermentizē šo jagilu, un tā viņš dabū to chlorofilu, jo bez chlorofila ar to gaļu viņš atkal netiek pie to dzelzi, ja, un tā es varu izinu visas tautas, kurās es strādājis 20 zemēs, kā viņi tiek pie šie chlorofilu fantastiskā, grūtā ceļā. Mums zem kājām šī zāle. Un mēs viņu neņemam vērā, ja? Un, bet nāksies ņemt vērā, ja mēs gribam būt veseli un īpaši atveseļoties. Jo mana sistēma ir atveseļošanās sistēma, kur pāris punkts nomainot viņu veidos kā veselības sistēma. Vienkārši uzturošu tā. Un kas tad tur finālā iznāk? Faktiski tas ir atgriešanās pētniskā uztura un pie latviskā dzīves ziņas. Faktiski hiperborē dzīves ziņas. Jo hiperborē radīja Dainis, viņam ir vairāk par 100 000 tapšanas periods un 60 000 gadu, kopš viņš ir noformulēts, ja? Un mutiski gāja no paudzes uz paudzes, kaut zemi vairāk reizes jau bijis plūdos un ledu bojā gājas, bet smalkie ķemiņi saglabājas, energolīnijas saglabājas, un mūsu klāsteri dvēselē, kur atzīmst, arī saglabājušies, un šī zināšanas nāk atkal virszemē, kā saka, un pēc viņām mēs atkal varam vadīties. Tātad, ja dzels pietiek, tad pietiek visi mikroelementi, kādi mums šie 26 vajadzīgi pārsvarā, un tie pārie mikroelementi jau naturālā veidā tad arī ir. Kā pats var zināt, ka salvē, pūvers, ir sedzis, dzels, deficis, vēl bietēs, vēl sarkanajās ogās ir salvē. Bet ja gribam no gaļas dabūt dzels, tam mums dzīvu žurciņu ņemot, ja dzīvu. Norijām dzīvu peli, un tam mēs dabūsim to dzelzi, bet ar viņu neuzsūksies, ja zaļie augi netiks ēst klāt. Tātad, kā var zināt pats, bez nekādām analīzēm, kad dzels pietiek, un kad ir ne tikai dzels asinīs, bet pie tam organiskā, ja?
nevis neorganiskā. Un kad ir rezerve aknās, feritīnam jābūt 30% aknās, un tad jau noteikti nelaimes iecērt kājā, tu nedod Dievs vai avāriju uz ceļu, un cilvēks asiņo vienalga no kāda iemesla, un viņš saka, viņš zaudēja asiņas un nomir. Nē. Viņš nenomir tāpēc, ka zūda asinis, bet tāpēc, ka viņam nebija dzels rezervs asinis, un viņš nedeva ārā feritīnu. Bet, ja feritīns ir, tad aknes izdo šo feritīnu, un cilvēks no anēmijas nenomirst. Un kā var zināt, ka dzels ir acu konjunktīva, un smagans būs spilgti sarkans. Un paskatieties pašiem, kādie bērniem mājā ir bāles smagans, te jūs iedziesiet, ka viņam jāēd jau ir trīs ēdami, karos dienā salvē, kamēr acis konjunktīva un smagans pils sarkan, ar pāriet uz trim tēkarotītiem dienā salvē pori profilaksē. Pie tam jāēd vēl ziemā arī pētersīja lapseliņa lapu un purovs, jo tur ir fitoncīdiņa, arī vēl smaržīgi viņi ir, kas arī ļoti endokrīnē sistēmai vajadzīgs. Tātad, ja ir pils sarkan smagan, tad arī dzels ne tikai pietiek asinīs, bet ir arī feritīns 30% aknās, un jums nav jābēdājās un nav jālauz galva, kurš mikroelements jums trūkst, viņi ir visi vajadzīgie, jūs turpiniet mierīgi savu dzīvi, bet tā tad ir laba smadzenes, nervu sistēma, endokrīnā sistēma, ja? Nervu šūna. Bet ja mēs runājam, ka mēs gribam kaulus atjaunot, un šeit galdā šodien man ir līdz arī, jau 15. Reizi iznāk man kaulu grāmata, kā var sakārtot ar mūsu pašdabas līdzekļiem, ceļu bļodiņas gūžlocītavs atjaunot saplakušo muguru kaulu diskus, ja? Ja mēs par to runājam, tad galvenā daļa, kā šie sadalās trijās daļās salvē pūrst, ir koku mīzu daļa tomēr. Plus ķirbis un ogas, kur ir želēvielas, tad koku mīzu satur fosforu, kalciju un dabisko želatīnu. Bez koku mīzām nedzīvo neviena tauta pasaulē, jūs, varbūt es nezinu, jūs ziniet, ja? Es esmu afrikologs praktiski, ja? Arī Kenijā 8 koku mīzu pūveri viņa ēd. Dienā ēdamkarot un ļoti asu pulverīti, ko mēs nevarētu apēst, un smaržīgi tēkarot dienā. Un viņi visi super veseli, kenieši, ir visi spēcīgākie, visi stiprākie, nevis gudrākie, visi smukākie Afrikā. Bet tie, kas dzīvo Kenijā, Nairobi, galvaspilsētā, tieslimo pilnīgi ar visām mūsu slimībām. Bet inteliģenti, kas to sajēdz, iet atpakaļ uz tūksnesi un paņem tos divus pulverišus un ātrā laikā sev savēt kārtībā. Un viņi ir vienīgā tautas pasaules, kuriem ir govs. Un dzer pienu, mums saka, lai mēs to pienu nezeram, tā es domāju, nu kā tie kēnieši, tad to pienu, kā tad to govi, ja? Bet viņi arī dzer rūgušu pienu, vairāk raudzētu sūkals un paniņas dzer, ja? Bet ja dzer svaigo pienu, viņi no vēnas piepilina, no govs ņem asins piepilina klāt. Un govs mēslis liek klāt, jo tur ir tās bakterijas, kas to pienu sastrādā. Un ja mēs arī dzeram svaigo pienu, tad tikai uz teikarot uz glāzi govs mēslu un tad var dzert to pienu. Pretējā gadījumā viņš sapūst, un mēs drīkstam dzert tikai rūgušu pienu, paniņas un sūkalas, kā to mūsu senš un skāputrs ir darījuši. Mums ir skāputrs miežu kurzumē no rudziem zemgalē un auz ķīseles skābais Latgalē. Un bez šīm skāputrām mēs neesam dzīvojuši tūkstošiem gadu un nāksies pie tām atkal atgriezties. Nies pie saldiem jogurtiņiem, no kuri tikai disbakteriozi ja, un tā tālāk. Tātad, ja nebūtu, es 20 gadus ārstēju cilvēks tikai funkcionāli, un tad tur žūdzanošu un urinzanošos un kaut ko tā gļodādā, kaut ko tam kuņģītim, ja, un tikām galā ar sulām, ar tējām, ar pareizēšanu šo etnisko, kur es vedināju uz etnisko uzturu, ja, kā rēdus mūsu latviešu tautu. Man ir 75 gadi, ja? Vien cilvēku mūža garumā kā var noiet pa nulēm savais aug un gandrīz pa nulēm tas, kas aug dobē, ka pārtiek nikdu gaļu kartupeļu un maizi, un ka tas noriebjās, tad ēd konditoriju pa virs, ja? Es nevarēju iedomāties to 40-50 gadu atpakaļ, ka tā ies, ja? Bet nu, tā ir mūsu ikdiena tagad. Ja? Nu, protams, tagad iet atpakaļ, sēš atkal iet cilvēku pie dobīs un iet pie tiem savai sāgiem, un šis process, paldies Dievam, apturams vairs nav.
Un ja cilvēki neklausītos mani, 18 skolās es mācu veselības mācību, latvisko dzīvziņu, daiņu mācību, ja? Un ja jauniešiem tas neinteresētu, es te sēdētu, man tas ir cits profesijas, es varu darīt kaut ko citu un nerakstīt tās grāmatas. Bet tikko atkal prast, man pa to uzrakstītu, pa to savu pieredzi, pa to līniju savu pieredzi, es rakstu tikai savu pieredzi, es nefantazēju neko. No galvas, ja. Un man arī cici, ko darīt, bet ja cilvēki vēlās zināt, un pēc raidījumiem televīzijas rādi, un pēc grāmatu lasītāja jautājums, tad atkal top tās nākošās grāmatas, 35 ir iesākt, un tagad tad visi ir jautājumi ir apspriesti, kas gribēs, tas lasīs, un, nu, kas negribēs tam, tas arī nelasīs, ja, un mūsu glābiņš ir zināšanas. Tātad, ja, bet pēc 25 gadiem, pa šiem gadiem, tik milzīgi mēs pārpumpējam saldās tetrapaku sulas un saldos dzēriens, un jau visur ir cukurs, pat biespienos un jogurtos, un dievu žēlīgais kur, un kaulu sistēma brūk kopā, dērums, paleopatologs demonstrēja kaulu šūnu senam cilvēkam, vēl necik senam, kaut gan 100 gadu apakaļ izraktam, ko mēs paši arī ar arheologiem izrakām. Kāds ir rengēna uzņēmas kaulu šūnai? Un mūsdien cilvēkam, tad tā mūsdien kaulu šūna izskatās kā duršlāks, kad osteons dzenā. Un tad dērums rādīja vēl vienu. Slaidu manā veselības klubā uz sienas, kad cilvēks ir dabūjis ievainojumu no milnas, ka viņam ir iesists ar milnu pa žokli, tur ir caurumu, un viņš sadzīja, un 36 gadus viņš pēc tam vēl ir nodzīvojis. Es braucu trolejbusā pa dzirciem ielu, un vīrietis ar šķību žokli arī brauc, un sieva saka, ka bērniņš 9 mēnešu vecs, viņam ar kulaciņu iesit un izsit žokli no eņģēm ārā, un viņš brauc uz zirciem iestēlē to zodu vietā. Ko darīt, ja kaimiņš trepēs nākt ar milnu gāstiņam pa to zodu, es gribu redzēt, kas tad no viņa palikt pāri. Tādi mūsu cīpsla sistēma. Un tad vēl dērums rāda tādi ievainojumi, kurš caur vēderu iedzirds mugurkaulā un izvilks tas pīķis ir ārā. Un viņš pēc tam ir sadzīs, un pēc tam viņš dzīvojas 48 gadus tas cilvēks. Viņš saka, bet ieduriet tagad lekciju klausītāji. Lāpa madat kaimienē vēderā un atnākiet pie viņas pēc 3 dienām. Tur būs iekaisums. Tādi mūsu imunas sistēma. Tā strādāja dērums, mans kolēģis, ja? Paleopatologs, 7 tikai bija pa pasauli, viss sazinājās, ka neviens deformēts cilvēks nav izrakts līdz šim, un arī vēzes, kaulu vēzes nav pasaulē konstatēts nevienā izrakumā, lai viņam viegli smilts dērumam. Bet kaula tā sāka deformēties un 67. Gadā pirmā osteohondrozes operācija. Un cilvēki izteikti nemaz nevarēja to. Osteohondroprosto, bet un Liepājām bija 600 cilvēku zālē lekcija ciklā. Es liku pacelt rokas, kam ir osteohondroze. Pacēlās 6 rokas un visu 500 cilvēku skatījās uz tiem, kas tad tie pa brīnumiem. Diski saplakuši. Tagad man 600 cilvēku zālē saka, paciet rokas, kam nav osteohondroze. Un nevar pacelt neviens. Arī tie, kas pacē, viņiem ir vienkārši vēl nesāp. Un diski saplakuši, jā. Un es tad, un visi smuki māk osteohondroze, osteomelīze, osteoporoze, koks artrīts, visi tik skaismāk izrunāt inteliģenti cilvēki, visi mēs esam tagad, jā, tik skaismi mēs mākam tās, jo gan visiem viņi ir, un arī bērniem, 80% deformēt mugurkaulu pirmajā klasē, vai nu tur, es mums nemāk izteikt visā, es arī nemāk tās dievas. Osteohondroze ir saplakuši diski, plakanāk nekā vajag būt, sāk spiest jau uz nerviem un asinsvadiem, skoliozi, lurdozi un diezin kādas lozes vēl tur ir. Agrāk mūsu laikos bija kūkumiņš, tad tur gāja ārstnieciskā vingrošana, tagad tāda vai skolās nav. Visi satraukuši, bet neviens nesaka, kur ir izcinājums, ja? Kaut gan 35 gadus salvē pūva ražo firma Salvija un ir aptiekās, ja? Bet visi izliekās dakterkiņi to nemaz nezin. Visi ārzemnieki brīnās, kāpēc nedod bērndārzos un skolās un
Santorijas nedod savu pūru bērniem, bet dod pienu dzert, no ko bērni iet bojā no tā svaigā pasterizētā piena skolās, ja? Nu, labi, dod arī import burkāns dod, ja, bērniem. Par Eiropas naudu kaut gan varēja dot šo mūsu augu maisījumu salvēl. Tā būtu īsta palīdzība mūsu tautai, lai mēs neizniekstam kā nācija. Es biju spiest izdomot to salvē puveri, jo bez koku mizām kauls un diskus atjaunot ceļu bildiņas nav iespējams. Ar kultūraugiem to nevar izdarīt, bet no kultūraugiem lielākais augu karals ir ķirbis. Tur ir fosfors kaits, naturālais želatīns, kas ir vajadzīgs mūsu diskiem, ceļu bildiņām, un katra locija tev beidzās ar galviju, ne tikai gūžu locītā. Un kuriņi grozās, tur arī želē. Vielu, ja? Un visus ogas, jūs taču ziniet, ka no ogām tā ir želēs. Tad es salvio, ķirbis, ogas un ūdens, un mēs atjaunam visas locītavas. Es esmu priecīgi, kad ir tik liels rinds uz gūžu un ceļu bildiņu divu gadu jāgaitam cilvēkam, lai viņš būtu rindā uz mākslīgām locītavām, pēc kurām ir lielākoties tādas bēdas un atkal jāārstē tie cilvēki. Un tur vairs neko nevar darīt. Nu, bleķis ir iekšā, ko tu nu vairāk, ja? Turpin brukt pamatkauli un tad jāzāģē nost, vai arī mugurkauls ir deformēts, ieliek jaunu gūžu un tas to deformēto mugurkauls tum uz augšu. Viņš pat sēdēt vairs nevar. Guļus skatās 8 gadus televizori, ja? Nu, bēdīgi, savs loceklis ir savs. Un ja to var atjaunot, tad kādēļ to nedarīt? Ja nebūtu šādas kaula deformācijas, tad salvē puveris nebūtu vispār, jo pāri var izārstēt tas sulām matējām, un, protams, nu, žāvētās arī saknes tomēr vajadzīgs, un Latvijas ir mūžīgi gaidzis, kā taugu sakni, daži sakni, kalmu saknītes un cigoriņu saknes ir ēst un zils, lietuvies vēl tagad tās zīļu kafija, ja? Mēs viņam edam kaņepes viestu, un viņi mums ved zīļu kafiju. Nu, tā mainamies, bet nevienu dienu mēs neesam bijuši bez kaņepēm, kur mala klāt linsāklas, rupie milti, un tā tad arī šī sēdamā saknes. Trešā grupa salvē puveri ir sakņu grupa aizkuņģim, aknām, bet praktiski jau visas grupas ir vajadzīgas visiem orgāniem. Es tik saku, kura grupa ir akcents uz ko, un A vitamīns, kas ir aptiekā, to tās no ķirbi. Ne tikai tur fosfors kājas un atrāk, un cik tad ēd cilvēku ķirbi, kā pasaka ķirbs ēd, tad ģīmi šķīps, ja? Bet cik viņš ir garšīgs, ka jūs arī vēsiet skaidņās uzliet zērviņu sulu medu, ja? Ar putkrēm vai ar saldiem, visiem viņi ēdīs. Ja jūs neteiksiet, ka tas ir ķirbs, tikko pateiksiet, tad jau aprobežotais latviec jau to nesaprot. Vairs, ka ķirbs varbūt ir garšīgs. Tātad ogas. Un ziemsogs. Nu, tālāk tas konditorijas upurs jau netiek pa to zemē. Bet arī jāņogs, sarkans, balts un melns mums vajadzīgi. Bet ko tad runāt, ja jāņogs nevar apēst? Ka ziemsogs mums ir daudz veselīgāks. Un kas tad ir tā ziemsoga? Pīlāči, brūklene, dzērvene, irbene, bārbalīte. Aronijas un smilšēs ir jāuzvāra vai sasaldē, bet šīs pirmās minētās ogas stāv svaigas ar cidonijām, ieskaitot gadiem. Viņam vispār nav noilguma. Pēc 20 gadu dzērveņu sūlu brūkliņu sūlu pudelē. Jums būs tāda, kā šodien ieliesiet. Tāpat kā rabarbers. Rabarbers sagriež sīk, ieliek pudelē, ieber pudelē un uzdēk krānu ūdeni virsū. Un pēc 20 gadiem paskatieties, kāda tā pudele ir, tāda ir. Un rabarbers sūlu šī sūls var likt sūls pēdē žik pa sekundē glāzi, ja? Un mēs varam šīs ogas saglabāt zem ūdens vai izpiest to sūlu, un, protams, tā vajag pagrab vai pieliekamo vēsu, vai arī tagad ir modē sasaldēt. Saldēts nav vārīts. Saldēt mēs drīkstam, saglabājas vērtību, ja? Ogas, salvio, ķirbis un viss iekšie orgāni ir atjaunot pirms tam. Un tā piramīda ir tāda, ka mēs jau visi gribam tos kaulus, arī, ka viņš apēd 4 pakas mēnesī, 2 pudeli izdzer mikstūru ilzīti, dzer ķirbis sulu 200 gram dienā, un pēc mēneša tas cilvēks prasa. Nu, vai tad man vēl jāiet, un ko tu mēs daram? Man vēl sāp tā muguri, ja? Nu, redzēt, bikses pa galvu nevar uzmaukt. Kamēr mēs nedabūnu vaļā kapilārs, visa lieta kapilāri, un kamēr nav tā gļotāda un aizkuņa sakārtot, tie kauli vienkārši nedabūnu to, kas ir salvē pūrojo ķirbītī vai ogā, viņa aiziet garam, jo kapilāri ciet. Ja aizkuņa ziedzers ilgstoši ir disfunkcijā, un es jums to pastāstīšu, kā tas ir, tad viņš var ciet kapilārs. Tikko viņš sakārtojas, viņš pēd, ņem, ņem, viņš var vaļā kapilārs. Jā, mēs atkal rādījām Merkurs ēterā, arī Ilze Jansone,
ar tautas dziednieci, etnobotāniķi un dabas draugu. Viņa mums māca skaidro, ko mums jāēd, kāpēc tas ir vajadzīgs, kāpēc citas zālītes vai augi vajadzīgi, lai mēs būtu veseli, stipri un ilgi dzīvotu. Lūdzu, Ilze, turpini, ko tu gribēji par šo imūnsistēmu. Tātad, kā etnobotāniķis arī tad varbūt arī beigt runāt, vai ne? Jo es esmu izpētījis, ka etniskais uzturs garantē pilnīgu veselību. Un tas ir garantēts, ja? Un mums arī jānonāk pie etniskā uzturu. Cik mēs varam tik, un tas aizkuņu dziedrs, man tagad jāpastāst, ja? Kā jūs varat konstatēt, kad viņš ir disfunkcijā un kad viņš vērt cietos kapilārs. Un es gribētu arī jums pastāstīt, kā pa 5 minūtēm pats sev diagnostics, un tāda grāmata arī nāk ārā. Nu, kā lai neuzrakst, ka cilvēkiem nav sajēgs, kā orgāni ziņo, kad viņiem ir grūti jau sen, un viņi prasa palīdzību sen, bet mēs nezinām, ja? Kā, piemēram, akni, ja? Kā viņi ziņo, ka viņi 20 gadu jau viņi nespēja strādāt pareizi. Mati taukaini vai pārāk sausi, seja sausas, rokas sausas, mērē, ko grib čapkā papirs. Sprēgā pirkstu gali, lūst nagi, slāņojās nagi, uz nagiem ir balti punktiņi. Uz kājām nav augt dzelteni, nesmuki biezi, noņem laku, sievietēm dzelteni nagi, smird kājas. Plēsā papēš. Tātad es nerunāju par to, ka jau mēles galiņš sūst un acis dzeltens vai rūkta garšmutē, tās ir pēdējās pazīmes, kā akiņi jau brūk kopā. Un ja sūst mēles galiņš, tad jau tur ir akmiņi. Bet pa pirmām pazīmēm. Un tik ilgi jāēd salvē pulvers un jādzera sulas dārzeņi, kamēr nav šīs pazīmes. Un tad tu zini, ka tā akini kārtībā nesmird kājas, nesmukie nāga augus priekš, mēs viņus nogriežam, nagi nelūst, nekārtojās, papēž nesprēgā, balti punktiņi uz nagiem nav. Aug ārā skaisti nagi kājām, nav biezi, nav dzelteni. Ādiņa ir normāli ne taukaini, ne sausa, mati nav ne pārāk sausa, ne taukaini, akne ir sev sakārtojas un žūts nāk. Ar šīm pašām metodēm sūst arī visi akmeņi – salvie, rutku sula un ķirbis un mikstūra ilzīta. Šīs visi akmeņi žūti un ierēsti, nešķīstoši akmeņu nav. Vienkārši jāzina, vai pievienot vēl ķiršu koduliņus vai nē, vai tur vajag vēl rutku sula vai nē, vai viņi šķīdīs tāpat, bet viņi šķīdīs visi. Un ir tāda grāmata, jau sen ir. Jau atkārtotie metieni, kā sakārtot akni, nieru un aizkuņu. Viss mans 50 grāmas ir tirzniecībā, 35 nav, bet viņas var izlasīt un izkopēt ārā sev vajadzīgo materiālu mūsu dabas dziedniecības centrā Eduarda Smīda ielā 5, kur arī ir veikaliņš Latvijas brīnums zālītes, kur var dabūt rupjos mils no ekosaimniecībām, ja, un klīs, un asnīs diedzēts, un med, un ziedputekšņi šo salvē puveri aug maisim ilzīt, un dažās zāļu tēs, un tā tālāk. Izkopēt ārā vajadzīgo materiālu no tām grāmatām, kuras nav tirzniecībā vēl, jo nav spēka atjaunot tās grāmatas jau pagaidām, kamēr nāk jaunās ārā. Vēl 35 jaunās un 60 grāmatas tulkots ir lietuviešu valodā, jo es tur strādāju, un vairāks ir igauņu, vācu, angļu tagad, un cīnamies ar jaunām grāmatām, atkārtot izdevumu nav, bet nākiet un izkopēsim, ja kādam vajag, vai arī šīs kopijas var aizsūtīt pa pastu, rakstiet un gan jau sazināsimies. Tātad tas bija akni. Kā zināt, kad aizkuņu dziedzers ir disfunkcijā? Un jau ir pavisam slikti, jo tad, kad viņš ir ilgstoši disfunkcijā, tad draud insults un infarkts, un kā to var zināt, kad viņš būs 100% būs? Tā redz sejā kaut vai vienu kapilāru caur vaigu ādu, ja? Kaut vai pāris kapilārus deguni redzam, jūs zināt, insults viņam būs 100%, tikai kad? 10, 20 gadi vai 4 gadi? Un kā var zināt, ka viņš nebūs nekad? Salvē, pulvers, oks, un ko es te runāju, ūdens jādzer tik ilgi, kamēr sejā nav neviens asinsvads, viņš redzams ne uz degunu, nav redzams neviens asinsvads. Un tad jūs zināt, kad aizkuņu dziedzers savu darbu pilda, ka viņš ne tikai ir ataudzinājis masu, es pēc savas atsešļos sistēmas individuālā darbā sastādu atsešļošanas programmas. Kas kā būtu jāēd? Arī launaks mums bija 4 dienā, ja? Kas jādara, kā mēs uzsākam mēšanu? Ka mēs uzsākam mēšanu ar salvē pulveri, ar ūdeni, ar odziņu,
Un ar kā dārzeņu sulu, mūsu seniši nav spieduši dārzeņu sulus, tāpēc, ka viņi neēta kaitīgos produktus. Mūsu apstākļos ir jādzer, ja? Un tad, ko nu grib, vai rupju miltu putru, veģetāru zupu, zirņu pupas, dārzeņu sautējumu, vai ēda griķus un putrēm biezputru, klimpas, ķiļķēns vārum, ja? Un tad mēs no rīta uzmanām to, ka būtu ūdens ar sagriezto ķiploku noriem, ja? Un ko mēs uz nakti ēdam? Man ir tāda grāmata arī uztur, kas grib var nopirkt, tās grāmatas ir tirdzniecībā. Un ja kāda grāmata ēklā nav grāmatnicā, tad var teikt, lai pasūt, jo bāzē viņas ir. Un kā tas grāmatas beigās ir saraksts? Kādas grāmatas ir? Cilvēks jau nezinu, ko es esmu uzrakstījis, jo starpnieki jau nav. Grāmatnicās neinteresē tas cilvēks, īpaši laukuši vai es uz pilsētu netiek, ja? Tādēļ grāmatu beigās ir saraksts vismaz 40-50 grāmatām, kuras jūs varat palūgt, lai veikala vadība palūdz arī bāzai un lai atsūta. Un jūs šo grāmatu dabūsiet. Agrāk izdotās grāmatās jau tas saraksts ir īsāks, bet pēdējās grāmatās tas saraksts ir garāks. Bet lasiet man mājaslapu un tur ir arī pa jaunu izdotām grāmatām visas ziņas. Kāda tev ir tā mājaslapa? Mājaslapa ir Valeo Elsa. Vēlreiz lēnām. Valeo Elsa. Jo tur jau pagaidu svarīgs. Un kāpēc, esmu pateikšu, kāpēc Elsa? Tāpēc lietuviešiem neviens vārsts nesākās arī, viņa Ilze nevar pateikt. Tātad viņa nevar izrunāt Ilzi, viņa man pa Elzu sauc. Igauns nevar izrunāt Z, viņam nav Z. Viņam ir S. Un viņš saka Ilse. Un tad es izlocos starp lietuviešiem un saku Elsa. Jā, nu, Valeo, es esmu Valeo, Valeo Elsa, vienā gabalā. Nav nekādi punkti, nekas starpā, ne, nekādas. Nav, jā. Punkts LV. Punkts LV, jā, tā var atrast internetā, tā mm. mājaslapu, jā. Mm. Ne, nu tas ir svarīgi. Jā. Labi, paldies tev. Un vairāk zināšanas par salvē puverī grāmatas salvēļas, salvēļas augu spēks, kā var atvienot asinis ar mūsu zaļajiem augiem. Pa katru augu šajā grāmatā ir aprakstīts, ko viņš satura un ārstē, un šī ziņas par tiem augiem ir unikāls. Kādēļ? Tādēļ, ka es esmu praktiski strādājis 20 valstis, un no katras valstis es atradu uz kādu zināšanas, jo es pratinu vecos cilvēks, kas vēl kaut ko jēdz no gara mantām viņu, vai ne? Es studēju Dainas 40 gadus, tur ir iekšā viss, apstrādājums visam tam, ko es runāju. Studēju arī cits folklors materiāls, arī teiku simboliku, jo mēs atšifrējam pasaku simboliku. Es nerunāju par mītiem, ja? Ka tā ir viss dzīva patiesība. Un tātad tur ir tāda zināšanas pasaulē, līdzīgi grāmata nav. Un jūs redzēsiet, ko tiem augiem vēl var darīt. Ne tikai, ka viņi salvē poēja vien. Un tad savās domās saliekiet tos 27 augus kopā un padomājiet, vai tas pūvars jums dod kaut ko vai nē. Ja nē, turpiniet dzīvot kā līdz šim un var mirst šķības greizs nepareizs un debils ar būciņu zobos. Ja tā jau arī var dzīvot, ir kam tā patī. Bet nepriekš tiem es rakstu grāmas, tiem cilvēkiem mans grāmas krīt uz nerviem. Un viņi viņas nelas. Tātad es runāju ar tiem, kas grib mainīt kaut ko savā dzīvē un saprot, ka mēs tikai tā varam izdzīvot kā nācija. Mums jādara viss, lai šīs zemes labā un cilvēku labā. Tātad es tagad pastāstīšu par aizkuņu dziedri, ko viņš dara, lai jūs zināt, ka tas ir galvenais. Tas ir galvenais, lai mēs būtu psihiski veseli, jo viņš atbild par mūsu psihi. Un ja tas ir vesels, tad debils bērns piedzimtnē var, ja grūtnieks ievēro šos likums. Un pa grūtnieks ir grāmata. Ne tikai, kas viņai jāēd, lai bērns būtu vesels, bet lai viņš būtu laimīgs. Nevis jāēd, bet kā viņai jāuzvedās. Tie mūsu seno baltu un hiperborēju zināšanas. Ko viņi nedrīkst darīt, lai, kas viņai jādara? Kā viņai jāuzvedās, ne tikai kā jāēd. Tā ir unikāla grāmata pasaules literatūrā, tādas nav. Un pēc tam, kā ideāli baro arī bērnu zīdēni. Kā tagad tiek barot zīdēns, tad tas ir krimināls. Tā ir vienkārši katastrofa. Vai, dieviņi, par to tagad nerunāsim. Un visu iespēju mēs teikt darīt, lai viņš ne tikai mācas pienu nedabū, viņš nedabū ne kazas pienu, viņa baro sazīt, ko, kā saka, velcini zina ar ko.
Un mūsu lielākā bērna mirstība līdz gadam pasaulē, pat neģers ņem cilts zem krūmu, nemirst tik daudz, kā mirst mūsu bērni, un to arī neviens neziņo, ar diagnozi pēkšņā zīdaiņa nav, viņa zapnē smirt lajenca. Un jā, un tā ir, un viņš ar to nomir, un mirst un bērziņš, bet kādēļ? Tādēļ, ka viņam... Ir pilnīgi aplams uzturs, un bērna ārsti vairāk tagad noziedzās kā padomu laikā. Padomu laikā no 6 nedēļām lika pieredināt pie dārziņu sulām un savvaļu zaļumu sulām pa pilieniem un spriekš, un 4-5 mēnešos bērns jau izdēja 2 pudeles dārziņu sulas. Tagad viņi saka, ka tas nav vajadzīgs, un vispār nekas nav vajadzīgs viņam, ja? Un zīšana nav vajadzīga, un māca piens nav vajadzīgs, un gadā jau vairs māca pups nav vajadzīgs, un pudela arī nav vajadzīgs, viņu vajag ar karotēm. Tātad mēs zīdaiņu nevis pa zīšanu, mēs viņu zīdīt ļaujam, bet rīt viņam liekam jau kaut ko nesakost, nesasiekulot barību. Mēs audzinu rījai tauti, ja? Mēs esam zīdītā, un zīdaiņas ir līdz 3 gadiem. Visā pasaulē viņš zīž māsu pups līdz 3 gadiem. Latvijas arī teica, ja bērni baros līdz 3 gadiem ar mācu pienu, aug zintnieks, bet nu vismaz līdz 2 gadiem. Tagad viņam arī tas ir liekts bēdīgi skatīties uz zīdainīšiem, kā viņi cīnās par savām tiesībām, kā viņi grib kaut ko zīst, un viņam nedod, jo tam vergam jāiet vergot, un ātrāk jādod bērndārzā, kur viņam bāzīs štopēs to ēdienu, pieaugušo zīdainim pilnīgi nepiemērot barību štopēs ar karotiekšā. Nu jā, bet tā ir cita problēma, kas to grib zināt, lasiet man ideāli zīdaiņu barošanu. Ir tāda grāmata un grūtniecas grāmata, kam tas interesē, kam ir sirdsapziņa, tas ir lasīs tās grāmatas. Tagad mēs turpinām atkal par to aizkuņu, jums jāzina, ko dara aizkuņu dziedzers, ar ko viņš nodarbojās, un kā var zināt, ka kurda viņš ir trīsdaļīgs, viņš ir kā tāds svēriņš. Viņam ir galva, kas atrodas 3 pirkstu virs nabas, viņš izdala 3 hormonu sintezē. Un ja tiem ir grūti, ja viņi nenāk labi, tad pūš vēderu un nāk tukša atrauga. Un kā savu pūvēru savēt kārtībā, viņi, tad vienkārši šīs pazīmes nav. Un tā es varu zināt, ka viņš atkal strādā pareizi. Un, protams, 2 kg dienā šķiedrvielu un 2,5 litru ūdens. Aizkuņu dziedzers ražo 120 hormonus. Un viņiem visiem vajag 1,5 litru ūdeni kopumā. Un ja nav, tad tie hormoni ir kā koncentrēti kā sērskāp, un tas aizkuņš sev apēd vienkārši. Ja? Tā viņš zaudē masu, un viņš vēl zaudē masu no tā, ka viņam nav šie zaļā lapa, šie zaļā augi, un no kuriem viņš to masu pieaudzina. Tas ir trūkums tātad, ja? Un vēl pēc tam es pateikšu vēl, kā viņa bojā, kas pats galvenais. Bet tagad vēl par to, ko dara aizkuņš dziedzera, tas dziedzers pats. Vidējā daļa, tas ķermens, pa ko neviens ārsts nezina, viņiem nestāst, jo šiem hormoniem visu padomu laiku varēja novākt citādi domājošos cilvēks, pāršs pricīts un smaidīs līdz kapam, un valdība būs laba un viss tev būs laba, un tie vairs ārstēšanai nepadodās, ja? Tāds es izārstēju, es tikai vienu, kurš tā špricīts ir dabūjis. Tātad ar aizkuņu dziedzera sekretiem es izlasīju, kāda zinātnie, nu, man bija draugs mākslinieks, nesaukšu vārdā, kur dēls bija bioķīmiķis zinātnieks. Un, kad viņš bija piedzēries, viņš man iedeva izlasīt savu dēlu disertāciju, un to izlasot, mati sacēlās stāvus, 3 dienas nenolaidās, 3 naktis, es nebija gulējis. Centrāla aizkuņa dziedzera hormonu iedarbība uz centrālo nervu sistēmu. Un tad es sapratu, kā trakonamā var novākt jebkuru cilvēku vienas dienas laikā. Padarīt nekaitīgi. Ne Sibīrī vairs vajag, ne apšaut vajag. Pietiek ar pāršu špricītēm, ja? Man jau ar tas draudē visu padomu laikas. Brīnums, kā es izkūlusiet bez tām špricītēm. Tātad aizkuņa dziedera vidējā daļa atbild pa centrālo nervu sistēmu. Ja tā ir kārtībā, bērns debils nevar būt un vecuma marazma nav, nav ne šizofrēni, ne viņš šizofrēnis, epileptiķis pasaules, medicīnas vēsturē nav izārstēts. Tādēļ, ka neviens neatjauno aizkuņu dziedera, nestāst par iemesliem. Bet Avicena gan to zināja. Viņš zināja, ka ir disbakterioze, kad pūs zarnas, ka nestrādā aizkuņas, jāēd cukurs un baltie milti pārviešās cukurā. Un tātad, ja ir disbakterioze, tad aizkuņu dziedars un prāts vesels nevar būt. Un es esmu izārstējis ļoti daudz šizofrēnijas. Bet nevien, ja viņš nebūtu atmest cukuru.
Nu labi, bet par to mēs vēlāk runāsim. Tagad, ko dar šī, kāds ir pirmās pazīmes, ka tā šizofrēnija nāk virsū un ka tas vecu marazms nāk virsū. Un nevajadzētu tik tā noiet, lai tev pēdējais brūdegāns ir alhimērs vārdā, ja? Tad pirmās pazīmes ir, kad bērni kļūst arī lielai hiperaktīvi, es skatos lekciju klausītāji, uzmanības deficīts, viņam ļoti grib zināt, ko es runāju, bet viņš nevar noturēt uzmanību, viņš skatās pa logu, tad viņš skatās pūkstinī, kas viņam ir piezinīs, tad viņš novērš uzmanību, viņš skatās grīdā, vai, jā, Jānsona lasta, tiešām jāklausās, vai cik interesanti, atkal viņš uz mani skatās, un atkal aizpeld, jā. Jo viņam nestrādā aizkuņa dziedzars, viņš nevar, lai kā viņš gribētu, viņš nevar noturēt uzmanību, ja? Un bērniņš vēl vairāk. Par to, ja mēs daudz varētu runāt, ja? Tātad uzmanības deficīts, hiperaktīvie bērni, arī pieauguši hiperaktīvi lamājās, dusmojās, tas viss ir aizkuņa dziedzara disfunkcija. Vairāk hormonu no tiem 800 pastiprināt, tā viņa kairina smadzenes, tā viņš ir nikns, viņam kādam vajag sadot pa purnu, ja? Viņš pats nezin, pa ko, bet darēt kādu. Izlamāt, viņš kliedz un klaigā, pārmet vecākiem, bērni pārmet vecākiem, ja? Un 11. Klases audzēkņi, 5 gadu apakaļ, visi Latvija rakstīja sacerēm tavs kvēlākā vēlēšanās. Tad kvēlākā vēlēšanās tiem pusaudžiem jauniešiem bija kaut nebūt dusmīgi vecāki un skolotāji. Vienīgā vēlēšanās, vai tas nav nožēlojami, nevienā zemē, kur es strādāju, tādas vēlēšanās bērniem nav, jo viņi tiek mīlēti un loloti un slavēti un uzteikti, un viņi netiek kritizēti, bet viņas ar uzteikšanu, vai cik labi, bet šitā būs vēl labāk, ja? Bet mums sunī kritizē, un tas padom kritizētē realismas vēl ir kaulos. Tas mēs iznīcinām to bērnu kā personību. Un aizkuņa dziedzera disfunkcija tam piepalīdz. Un aug, nu, psihiski nelīdzsvarot cilvēciņu. Un agresīvu un aizkuņa dziedzera var novest tik tā, ka veidies kriminālie hormoni. Es arī cietumā strādāju. Es ar cietumniekiem, es audzināju trīs gadus grūti audzinamos pusaudžus. Viņi bija tā no kolonijas pie dripes, vai mēs tad dripes strādāju. Vai uz cēsim no kolonijas vai uz koloniju. Un es viņus pataisīju. Padarīja pilnīgi vesels, nevienam viņam nestrādāja aizkuņģīts, ja? Ar to mēs arī sākām mākslu, mūziku, literatūru, ja? Bet ja tas organisms ir beigts un aizkuņģīts, nest kādu mākslu, mūziku, literatūru, ja? Tātad sākam ar fizisko veselību un tā tālāk, bet tas arī cita opera. Hiperaktivitāte noiet līdz šizofrēnijai vai pirmās pazīmes ir kaut kas raust astiņu vai žagojās vai stostās. Cilvēks raustās pleciņš, kaut kā centrāla nervu sistēmas traucējumi, bet principā visi dusmīgi, agresīvi, ja, un kauslīgi. Ko dara aizkuņa dziedera aste? Viņi ražo 30 hormonus, un viens no tiem ir insulīns, kur sēž un jā, visi farmako biznesu un medtehnikas biznesu, ja. Tas ir milzīgs biznes, jo vairāk diabētiķi, jo kādam labāk, bet vai tautai arī? Un tauta neviens... Diabētiķis nezin, kā viņš samaitāja aizkuņģi un kā viņi varētu atjaunot. Viņi ievēl tūlīt lekcijās iekšā un tikai stāst, kā mērīt cukuru līmeni un kā špricēties un nepakot citu vai runu neiet un nedomēt kaut ko klausīties. Bet ir cilvēki tomēr, kas nesamierinājas, īpaši, ja tas ir bērns. Viņi nāk pie manis un es esmu visu 100% izārstējis. Un tikai atjaunot aizkuņa dziedri, viņam pašam jāražo insulīns. Kādēļ diabētiķis, kurš spricē insulīnu, sabrūk vairāk kā pie vēža, debils paliek, nekas nedzīst, akls. Tādēļ, un gangrēņa, ja, tādēļ, ka 29 hormonus nespricē un viena insulīna spricē, bet tā aste visa nestrādā. Un praktiski viss tas dziedrs nestrādā kopumā. Nekas netiek darīts, lai viņš strādāt, un ar insulīnu spricēšanu kapilārie ciet un tā tālāk, ja, kājās neriņķo asins. Kāds tagad ir pazīmes, ka, tas, ka tā aste nestrādā jau sen? Tātad kaut kas niez, ja? Deguns niez, acis niez, ausis niez. Nu jau ausārsts arī runā, ka tas ir slēptais diabēts, ja tev niez ausis. Īpaši jau vēl pūžņu.
ir tāda skola, kur tie kurlie bērniņi, ja, viņi 80% var ārstēt un daudz es esmu izārstējis, protams, pa kluso. Vecāki saka, nesakiet, nesakiet, ka jūs mūs izārstēt. Mums bail, ja nu kas, ko tad dakteris teiks un tā tālāk, ja. Neviens nerūpējās un turpin viņiem dot cukuru balto smils pat anī kurlo skolā, ja. Un nerunāju, ka vecāki turpin viņus ar saldiem barot ausis teku un pužņu un kurli. Nu, lai Dievs viņiem, kā saka, stāv klāt. Tātad aizkuņa un dzieda ir pirmās pazīmes, kaut kur niez vai blusa skraida. Ui, skaties, iekot blusa, ne, nav blusa. Vai šita blusa, skaties, ne, blusa nav. Tātad viltus blusas kož vai kaut kas niez, tas nozīmē, ka aizkuņa dzieda rasta nestrādāja disfunkcijā. Un tā kas tad tur niez, sievietes saka, ziniet, man tur nervi staigā, ne, redzēt cukuriņš un būciņš staigā, tā viņš ir, ja. Un histamīns arī inde, kas ražojas zarnā no disbakterijos, arī dot to niezēšanu, ka var noiet līdz psoriāzei un ādas slimībām, kad elkoņi paliek jau sausuntā, ja. Nu, redzēt, kādas ir pazīmes, kad tam aizkuņa dziedzermi slikti, ja nu ilgi uz tām nereaģē, tas sāk parādīties savu sejas ādu. Augstas kājas, neriņķu asins kājas, savu sēsādu redzam kapilāru tīkliņš, ir cilvēkam pat uz ciskām redzam asins vada tīklis kā uz kartes upes. Grubuļaina zemāda ir uz ciskām, ko sauc par apelsīnu ādu. Tas ir šī zaļo augu trūkums un ūdens trūkums. Nu, tas nevienam nav izdīgi teikt, jo milzums daudz krēmas var ražot tiem cilvēkiem, kam tā apelsīnāda ir, ja? Tas ir atkal biznes. Bet kas grib, tas sev sakārtos, ja būs šī zināšanas un iznākus arī tāda grāmata, āda un mati, tāda grāmata ir, kas grib tas, tātad pa katrā orgānu man ir, kā es esmu viņus atjaunojis, 50 gadu laikā man tas zināšanas, nu vienkārši praktiskā pieredze, ir pa zobiem, palīdz savam zobārstam, ir kā kaulus atjaunot, locītavs, akni ir aizkuņi, ir par atsišķām slimībām diagnoze. Astma, psoriāze, alerģija, ja? Ja disbakterijos nolikvidē, acidoze nolikvidē, skāp bāzi līdzsvars, alergēni pažūt paši, man pilnīgi neinteresē. Es mums neklausos no kāda alerģija, man neinteresē, jo ja likvidē disbakterijos un histamīns nenāk, visa alergēni pazūd. Es atnāk pie bērna, kurš sēž istavs plikā vidu un kasās ar alerģiju teku, viņam ausas atsars tek, deguns tek, kaķīts ir noslapkavots, ja? Viss mīkstās mantiņas izsviest ārā, tepiķi noņemt no sienām, no grīdas, pa 1000 eiro slapš puteklu stūcēs slauka. Viņam to istabu stūc un bērns sēž plikā istabas vidu bez kaķiš, bez mīkstām mantiņam raud un puņķojās un alergēni palika. Es lieku atnesu viņam uzdāvinu kaķi, atnesam tepiķus atpakaļ mīkstās mantas, izslēdzam cukuru, baltos milts un buļons gaļu zupu, sākam dot salvēlu pulveru, rutkus kājas rāciņus, ko viņš mūžā nav veids, cik viņš ir vecs, selī pētrisī sakni un zaļums un ķirbi, mārutkus, ko viņš nekad mūžā nav veids, lai viņam cik gadi ir, tāpat kā viņa vecāka. Un māte arī stāvoklī staigā viņa nav ēzdams, ar lielo vēderu pa kafēnīcām vazājās. Dzer kafiju, būciņu sēdi, nekad mutē viņa nav ņēma skāla rāceni. Viņa maz nezin, kā tas skāls no rāceņa atšķirās, kā viņa pati dzēra ūdeni, kā tam bērnam deva ūdeni. Ka šito ģimenē var sakārtot, protams, visai ģimenē tad jākooperējās. Visus es esmu izārstējis alergēķis, visus 100%, ar visiem kaķiem, suņiem, un papels var ziedēt, papels jāzāģē nost, ko. Labāk, ja nedod cukuru nekam, lai tā papela auga aiz logi, ja, un sienā guļ, un pavasarī siedošā laikā bērns staigā, simtiem es tāds esmu izārstējis, līdz kamčastā, līdz šukotkais sīm, nu vispār viņa nav saskaitām. Diabētiķi ir saskaitām, es esmu izārstējis pirmo tipu 40. Nu, var teikt, viens pa gadu, ja? Jo nav jau, kas to dar, viņam lielākoties arī galva nestrādā. Un pie tam tur vajadzīgi visai ģimenei kooperēties, un ja viņi nevar uz vienu noti sastrādāties, tad tur nekas nesanāk. Tad ir cerība arī tam, kam ir, kad to var izdarīt. Tad tas ir pierādīts, kas grib tas dar. Nu, redziet, tā ir ar aizkuņa dziederi. Tikko mēs viņu sakārtojam, visa endokrīnā sistēma sakārtot visa ķēde, un tad ir imūnaparāts kārtībā, un tagad attiek tikai to uzturēt. Un kā to uztur, ir atkal man grāmata uzturs, kas uztur var lasīt, un daba dziedē, daba baroja grāmata, gan tikai var nokopēt.
vajadzīgo materiālu, nākiet uz Eduards Miļu 5 lasiet tās grāmatas un kopējiet. Mēs atkal pagaļ rādu Merkurs ēterā, un atgādināšu, ka man ēterā šodien Merkurs studijā ir Ilze Jansone. Viņa nodarbojas ar veselības lietām un uzskata, ka praktiski gandrīz visas slimības var uzvarēt ar dabas līdzekļiem, ar pārtiku, jo man jau sen bija daudz grāmatas par šīm tēmām, ka mēs esam tas, ko mēs ēdam, un pārtika ir labākās zāles. Tikai vajag zināt kādu pārtiku, jo pārtika ir ļoti dažāda, ir sevišķi mūsdienās. Ja? Lūdzu, Ilze, turpina. Etniskais uzturs ir tās, kā Hipokrāts teica, kad zālēm jābūt ēdamam un ēdamlietām jābūt zālēm. Un katrai tautai tas uzturs tāds ir, un katras tautas mamma tam bērnam, un katras lops un kustons savam bērnam ar personīgo piemēru arī iemāc to ēst, vai ne? Mēs viņš nevaram bērnam teikt ēst kaut ko citu un pašēst kaut ko citu, un tagad nāk tās bērnu grāmatas ēšanas ārā. Man ir kā barot zīdaini, protams, ja? Bet faktiski, un tas ir ģimenes uzturs. Un mini konsistence mainās. Piemēram, kā es arī savus bērns baroju, vai ne? Kad visu dzeram zāļtējs, zīdainim dod un bērnam dod, ja? Mēs visi ēdam no rīta vinigretiņu. Bērns no rīta nevar apēst vinigreti, viņam nav zobu tik daudz. Kaut ar 8 zobu viņš, kamēr nav dzerokli, tā tad viņam konsistence tikai jāmaina, vai ne? Tātad to... Tagad jau blenderē glauni, vai ne? Agrāk tāda blendera nebija. Tātad uz smalko rīvīti, rīvē gurķīti, rīvē vietīti, uzlē eļiņi, sīpuliņš uz smalko rīvīti, tā viņš tab un to pašu, ko mēs ēdam, tikai konsistents. Un ir franša būdoks to pašādu un runcis to ēd, ja uzlē eļiņi, ja? Tātad ģimenes ēšana tā ir, nav atsevišķi bērnu suņa ēdina, tāda jēdzina nav. To es arī pierādīju. Un tad mēs ēdam, varbūt kādu rīt nebūs vinigretiņš bieži pamatsalātiņu. Man ir milzīgi divdaļīgi grāmatu veselību visu gadu. Un tur ir sarakstīti visu ēdienu, viņi nav pirkšanā, bet var nākt izkopēt materiālu gan. Un tā ir unikāla grāmata. Tur tie ēdieni ir iekšā. Bet tā ir praktiski. Tātad citu rīt mēs ēdam rupju miltu biesputru pilngraudu malumu. Vienrīt rūdzi, vienrīt kviešti, tad ir mieži, tad ir auzu milti, tad ir auzu pārs un atkal rūdzi, kvieši, mieži, auzu pārslis. Griķi un putrēm un grūbas palika pusdienā. Izvāra vairāk, lai vakarā pienu nedrīkst karsēt, bet sakarsēt to biesputru, uzlēj svaigu gūvas pieniņu nekarsēt. Slauktu, kurš tagad var dabūt visos zaļos tirgos, nu tirgu nav problēma, ja, bet toreiz mums bija kaza blakām, būs bija boldarājā, ja, uzlēj svaigu pieniņu nekarsēt un mums bija piena zup ar siļķīti uz ogliem ceptu, bet ja ēd kartupeli, tad tas bija krāsnī cepts ar mizu pārties uz puses, pat māk arī reņģīt mazliet sāli un pipars iesālīt vai ķiloviņu, ja, ar sviestu. Nevis margarīnu, un tā arī vakarā varēja paēst, ja vakarā ēst gribēja. Tātad zīdām arī to kartupeli varēja izkasīt, kaut gan mēs jaunos kartupeļus vairāk ēdām, ja, zīdāņiem, vecos nē. Bet to putrēm putra taču viņš var ēst, grūpas arī viņš var ēst, kad jau pusotru gadu divu viņam tik daudz zobu ir. Bet rupjo miltu biesputras visas, vai ne, rūdskviešu miežu auzas. Nav problēma, tātad veģetāru zupiņu. Es viņam, nu, protams, tagad ir blenders, žik un kārtībā, es caur duršlāgu, galīgi maziņam vēl caur sietu, lai pudelē, lai sūts pupam galu nosūts, atkal zīdāņu ēdienas, buldogs ēd, kaķis ēd. Dārziņu sautēm tas pats. Viss dažādi veidi varianti, vismaz 8 dārzeņu sautējumiem, mums selerija sakņa salāts ēdam, visiem tas ir uz smalko rīvi, ja? Arī zīdainim uz smalko rīvi, viņam gurķī tik uzrīvēs kābo, bez tā nav garšīgi, vai uzliet citronu sulu, vai pirīvē ābo. Spiežam visu, dzeram burkānu bieži sulu, nav runa, ja? Tātad to dabūn atkal tas bērns, bet no izspiedām, beidām izspiež biešu sulu, tad tās izspiedas, kas paliek pāri, pierīvē tik padaudz rutku, uzlēt citronu vai cidonī sulu un eļu, un tāda salāstā visu ziemlētskapī, ka nekā cita nav, tas ir brīnišķīgs salāts, kas ilgstoši stāva ķimenītēm. Bet ķirbi mīkstumu, ja negrib cept kotlets vai pankūkas, tad tam uzlēt zērviņu sulu ar medu,
tad bez medz būs salāti, ar medz būs saldēs ēdienas ar putkrēm vai ar saldēm, ja? Saldēm var ēst, lai tur ir tas cukurs mazliet klāt, jo tas ir kūstošā ledus princips, kas atjauno šūns. Atkal tās ķirba mīkstums, tā tad ir apēsts, ja? Burkāna mīkstums, kas paliek pāri izspiedas, to liek kārtām ar kādiem vāriem, virsū putkrējums ar augļiem, riekstiem vai saldējums, atkal tas tiek apēsts. Un šādi burkāna torti arī svētkos dar ciemiņiem fužieros vai uz lielas šķīvu, skaisti var nodekorēt un ir daudz garšīgāks par tām veikala pļekām, ja? Parlāsiet, kas tur ir iekšā, tad izputkrējumos tur jau šausms, ja? Izrādās, ka tas nemaz nav putkrējums, kad sintētisko eļu sakuļu, poļu, sintētiku sakuļu iznāk putkrējums. Vai dieviņ? Nu, bet ne par to tagad tēt runa. Es runāju par to ģimenes uzturi, ja? Un vai ābojas arī vai skaidījās uzkais kanēlu. Un liek kārtām ar kādu ievārīm atkal putkrējums ar augļiem, riekstiem, ziedputiešiem pa virsu vai saldēm skaisti izskatās un daudz garšīgāk tās torts bērnu atzīst, ka garšīgāks pa veikalu tortēm. Un tā, tad mēs var veidot arī deserts un būs tāda grāmata drīz, veselīgie ārstnieciskie deserti. Par šiem desertiem es līdz rītam jums var stāstīt, ko viņi satura un ārstē, bet vienkārši viņi priekš veselības un vismaz nekaitē, vai ne? Tātad tādas grāmatas, ja? Bet kas attiecās par to veselību gadu, to es man tagad nestāstīšu, bet tā ir unikāla grāmata, tāda pasaules literatūra arī nav bijis, bet kad nāks, tad par to runāsim. Bet tagad es man pateikšu. Kad pats galvenais, mēs nepabeidzām to tēmu, ja? Kādēļ man atvešļošanos sistēma var saukt par sistēmu. Tad mēs nonācām pie pirmā sarkanā diedziņa, kas visus 24 punktus tur kopā bija atjaunot endokrīno sistēmu. Ar aizkuņu dziedaru priekšgalā, viņš ir direktors. Vietnieks ir vairāk dziedars. Bet nākošais diedziņš, kas satur visus punktus kopā, ir, kad visi punkti likvidē acidozi. Atskābē organismu no neorganiskām skābēm, kas nāk no gaļas, cukuru, baltiem miltiem un arī kafijas skāba reakcija. Tātad visi atskābē, lai cik interesants punkts liktos, cilvēki domā, nu šitas jau nu gan neatskābē, kā tad džogings lēnā dozētā skriešana var atskābēt asins, bet var. Jo arī pirtī, ja, vai manā zāļa vannās, ko es izstrādēju, svīst cilvēks, nu izskrieno tomēr svīst. Un paskatiet, pēc kā tie sviedri pagaršojot, viņi sāļu un skābi. Tad arī skrienot atskābējās asins, ja? Biostrāvs, kā tad tas atskābē? Pēc katra mana seansa jūs varat paņemt lakmusu, kad es tājas biostrāvs pa gabalu vai kontaktā, ka paliek sārmaināks organisms pēc katra seansa. Pirts pats pa sev, skābie sāļu nāk ārā, ja? Tad inhalācijas. Arī atskābi aksins. Es lieku vannas laikā ošņāt bodrāņu 1 minūtu, 5 minūtu un 1 minūtu joda pudelīt. Atskābējās aksins arī kaut kādā mērā, bet pēd šos fitoncīdus pēd arī endokrīnā sistēma. Viņi baig epifīze, hipofīze, maza pupiņa, vairodziedzēris, maz taurentiņš. Viņā ir tikai šos smažas, šos fitoncīdus, ko izdala smažīgie augi, rutkāja, rāceņa, sīpo, ķiplok, ja, salvē, pulvers. Tur ir milzu enerģija iekšā no tiem augiem, kas aug pokaiņu reģionā. Es tos pūvers esmu uzlādēt, bet tas nu, pilnīgi nav vajadzīgs. Ja? Tie aug paši. Visu masu jau es neuzlādēju, ko firma salvē ražo. Ja? Tos tikai, kas pie mūsu veikaliņā smiļģielā 5, bet es to pilnīgi var nedarīt, es vienkārši to daru, gribas darīt, ja? Bet to var nedarīt, jo tie aug paši izdala milzīgi enerģiju. Es cilvēkiem uzlādēju sālu ūdeni medu, to medu viņš dabūna, no medas viņš dabūna enerģija ārā, tad, kad viņš viņu pasmaržu, man patur mutē, vēderā tas vairs nenotiek. Tādēļ to medu uzlādēju to sūkā, bet kā no salvē pūra var dabūt enerģiju? Pasmaržu atkal viņu, ja? Un patur mutē 3 sekundes, 1, 2, 3, un biolauk pieaug. Jo lielāk biolauk, jo mēs veselāk, vai ne? Vēdrā tas vairs nenotiek, tāpēc nevajag kā trakam sunim to pūru rīta ar ūdeni nost, tas jau nav cienkālīs. Ir cilvēki, kas salvē pūru tukšos maisiņus saglabā, un autobusā braucot paliek slikt, pasmažos to maisiņu, un viņa nāk spērsklā tādēļ, ka viņa šie fitoncīdi izgaisina tumšo auru, tīru auru, ja? Un tad pāriet nogurums,
Un viņš ir atkal spēka pilns un tonisē. Kas nekad to savu pulveri nav veids, viņš paņem pirmo teikarot mutē, ohoho, viņš jūt vienkārši spēku pieplūdumu un ka palielinās biolauki. No auga spēks. Nu, praktiski primārais jau ir tas auga enerģetiskais spēks. Ja mēs ēdam svežu zem augs, tur ir cits vibrācijas, nojauc mūsu vibrācijas, ja? Viņas ir tik smalkas. Pie tam katrā zemes gabaliņā, ik pa 100 km, nu, Latvija ir vien gabalaini, ja? Baltija gandrīz vien gabalaini. Latvijas augs izsurēst. Vienlaicīgi nav pa reģioniem sadalīti, kā tur citās zemās pa 50 km mainās, mums tā nemainās tā enerģija. Viņa viendabīga. Visā Latvijā, pilnīgi var redzēt, tātad Pokaiņu reģions beidzās 170 km. Ir 6 km epicentrs, 40 km karaļa avotu ķevelēvi ir liekšā tādā reģionā, tad nāk trešais aplis 170. Viņš iet caur Valmiju, caur iet caur Bērskrūgu, tad viņš iet caur Telši, Lopaiči, Pokaiņu kopīja Lopaičos, tad iet caur Šilutais, lasīja lekciju Šilutas kultūras namā Lietuvā un par mani skatu gāja pāri kilometri plati šī joslis 170 gāja un Jodkrantē beidzās. Un tur beidzās arī energozona Baltijas līdz ar šo 170 kilometru. Nu, bet spēcīgākie 40 km Pokaiņiem un tur šie augi viss ir vākti. Tātad vibrācijas arī ir vājākas jau aiz 70. Loka un aiz 40. Un vibrē tā zemi tā, kā vibrējam mēs ar svešiem augiem, mēs šīs vibrācijas nojaucam un minerāls mikroelementi, protams, mums vajadzīgi minerāls, mums vajadzīgi vitamīni, nav ko runāt, bet mikroelementi visvairāk un tā mikroelementa proporcija tādī augā. Mūsu reģionā ir tāda, ka iet mūsu šūnā. Mēs jau varam ēst to svešo augu, bet nu šūnā neiet. Es saku, paciet roku, kas ar importu augiem kaut ko ir izārstējis. Nu, nepaceļās nevienu roku, diemžēl. Un mēs atkal esam nonākuši pie tā, ka mums jā, tas, kas pie mums aug, un tā ir aksioma, tas nav apspriežams nemaz, un tur nav ko strīdēties. Nu, lai tie muļķi strīdās cilvēki. Kas ir pie normālas saprašanas, to saprot. Salvio augs var lietot arī savādāk. Tā ir fantastika, ko viņi dara ne tikai atjauno kausu un orgāns, ja, un gļotādu, bet mums ir kalvīša raksts, ja, kad chlorofils un raidījums kalvīs, tā ir akadēmis, ja, kad chlorofils apēd vēju šūnu. Un es šārstē vēs un skatos uz ādas vēžiem, skrūsts vēžiem, uzbēr savu, vai viņš kustās. Ak, žēlīgs Dievs, viņš ēd to vēs, pilnīgi fiziski. Tā es drēbu iet pa kalviem skatoties. Tātad chlorofils tiešām kalvīts apgalvo, es domāju, ka mums rēgojās, un kalvīts apgalvo, ka chlorofils apēd vēšu, un to zina visā pasaulē. Padomu muļķim tie tika jaunumi, jā? Pasauli jau visu to zina, diemžēl, jā. Jā, bet nu arī padomu muļķis to zina tagad. Es domāju, ka nevis diemžēl, bet pa lielu prieku mums. Labi, Ilze, mums ir tagad raidums jau gandrīz vai beidzies. Ko tu novēlētu mūsu miļiem klausītājiem tā no sevis, no sirds raidījuma nobeigumā pasaki? Es raidījumu klausītājiem novēlu vairāk pievērsties latviskai dzīves ziņai. Nerotaļāties ar tām sektām un virzieniem, kas nāk no austrumiem un rietumiem, bet piekopt latvisko dzīves ziņu un studēt mūsu gara mantas dainas, ir pirkstenā abas daina grāmatas, kur ir arī zintniecība, mūsu rituāli aprakstīti un tur daudz kas ir iekšā. Un studēt mūsu daina grāmatas, visas zināšanas ir iekšā dainās. Un mums jāstudē tās pašiem. Mēs tās tagad mazāk studējam, kā citas tautas. Tas nav piedodams. Tad dzīvosim pēc savas tautas dzīves ziņas un ēdīsim mūsu etnisko uzturu ar savais uzturiem pamatā. Paldies, ka klausījāties. Labi. Teikšu paldies Ilzei Jansonai par jauko stāstījumu, par savām atziņām un pētījumiem un pieredzi veselības jomā, lai mēs izdzīvotu
Un paldies mīļiem klausītājiem par pacietību un uz raidījumu atkārtojumu svētdien pulkstens pusdesmitos līdz pusdivpadsmitiem un uz sadzirdēšanos mūsu turpmākajos raidījumos. Paldies!